Labdien, mani dārgie! Šodien ir tā diena, kad mēs pieminam Jēzus Kristus krustā sišanu, kad mēs piem pie šī krusta visi, jebkāda konfesija, mūs vieno Jēzus Kristus. Jēzus, tas, kurš karājās starp debesīm un zemi, tas, kurš bija izplētis savas rokas, sakot, ka es jūs, cilvēki, gribu visus apņemt, visus pieņemt, un par visiem jums es mirstu krustā. Tā ir mana samaksa par taviem grēkiem, par taviem lāstiem, par tavu kaunu. Jo tieši to arī piedzīvoja Ādams, piedzīvoja savā dzīvē to, ko viņš iepriekš nebija zinājis. Ēdenē nebija grēka, Ādams bija radīts bez grēka, bet grēks atnāca viņa dzīvē. Un atnāca arī nāve viņa dzīvē, atnāca kauns viņa dzīvē, atnāca bailes viņa dzīvē, atnāca arī izraidīšana viņa dzīvē, atraidīšana. Un, kad mēs skatāmies uz Jēzu, tas viss arī notika krustā. Jēzus to visu piedzīvoja. Viņš piedzīvoja kā otrais Ādams, tātad pirmais krita. Un Dievs sūta šo Dieva dēlu, savu dēlu, viņš kļūst par šo cilvēka dēlu. Viņš noiet šo dzīves ceļu kā 100% Dievs un kā 100% cilvēks. Un miesā būdams, viņš ir uzvarējis grēku, viņš ir uzvarējis sātanu. Un viņš aizgāja, lai kļūtu par vainu manis dēļ. Tātad viņš paņēma manu vainu uz sevi. Tāpēc caur Jēzu Kristu mēs iegūstam dzīvību, mēs iegūstam svētību, mēs vairs neesam vainīgi Dievu priekšā arī raksti par to saka romiešiem 5. Nodaļa no 18. Panta. Tātad kā viena cilvēka pārkāpuma dēļ par visiem nākus pazudināšana, gluži tāpat viena cilvēka taisnības darbs visiem nes taisnošanu uz dzīvību. Jo kā ar viena cilvēku nepaklausību neskaitāmi kļūši grēcinieki, tāpat ar viena cilvēka paklausība neskaitāmi kļūs taisnoti. Un no 6. Panta. Jo Kristus par mums bezdievīgiem ir miris tanī laikā, kad vēl bijām nespēcīgi, Neviens tik lēti nemirs par kādu taisno, par to, kas labs, jau drīzāk kāds ir gatavs mirt, bet Dievs savu mīlestību uz mums pierāda ar to, ka Kristus par mums miris, kad vēl bijām grēcinieki. Jo vairāk tagad taisnot ar viņa asinīm, caur viņu tiksim izglābti no dusmības, jo ja mēs, kas bijām naidā ar Dievu, tikām salīdzināti vai samierināti ar viņu viņa dēla nāvē, cik daudz vairāk salīdzināti būdami tiksim izglābti viņa dzīvībā. Šī rakstuvieta norāda uz to, ka ne es esmu tāds varonis un tāds malacis, ka es šodien ticu un es tuvojos Dievam, bet te ir teikts par to, ka Dievs nāca pie cilvēka, ka Dievs ir tas varonis, ka viņš savā lielajā mīlestībā atdeva savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazust, bet iegūtu mūžīgo dzīvību. Un tad, kad tu domā par šo te upuri, par to, ka tik liela cena bija samaksāta par tevi, par to, ka tevi tā viens mīl, tad tu piepildies ar šo mīlestību, tad tu pāri plūst ar savu pateicību, tad tev nevajag teikt Dievam, Dievs, dari manu sirdi pateicību, ka tu izproti šīs nāves un šī upura vērtību, tad tu piepildies ar pateicību, ka Dievs, tu mani mīlēji vēl tad, kad es biju grēkos. Ne tāpēc, ka es biju cienīgs, bet tāpēc, ka tu mani bija iemīlējis, pat pirms šī pasaule bija radīta, un tu redzēji manu stāvokli, ka es pats nevarēšu tikt no grēka brīvs, bet tu mani atbrīvoji caur Jēzu Kristu. Tāpēc ir šī pateicība tavā noteikti dzīvē, arī manā dzīvē, un kad tu esi pateicīgs, tad tu esi uzvarošs, tad tu esi miera pilns, tāpēc, ka
Tu zini, ka ja Dievs tā mūs ir mīlējis, ka viņš ir atdevis savu dēlu, kā līdz ar viņu nedāvinās mums visas citas pārējās lietas, kas ir vajadzīgas mūsu šeit virs zemes. Bet lai arī kaut ko mēs varbūt neseņemsim, mēs pašu galveno zinām, ka mēs caur Jēzu Kristu, kā šajā rakstvietā ir teikts, mēs esam ieguvuši taisnību, attaisnošanu, mēs esam ieguvuši mūžīgo dzīvību. Un tāpēc mēs ar to kungu esam jau vienmēr. Tātad Jēzu Kristu mēs esam salīdzināti vai samierināti gan ar Dievu, gan arī ar cilvēkiem. Tātad mēs tagad esam miera nesēji, un šis miers tas ir pārāks par visu saprašanu, tāpēc, ka mūsu dzīvē ir notikuši pārmaiņas, ka ienāca mūsu dzīvē visuvarenais Dievs, un viņš ir mūsu miers, un viņš dod mums spēku pastāvēt visos grūtajos apstākļos un palikt viņam uzticamiem, jo viņš bija uzticīgs savam tēvam līdz galam, un tagad viņš mums palīdz, lai mēs arī varētu pastāvēt līdz galam un tādā veidā aiziet līdz mūžībai, jo viņš izcieta nāvi, viņš bija kārdināts visās lietās tikai bez grēku, viņš tagad var palīdzēt tiem, kas ir šeit virs zemes, kas iet caur kārdinājumu, caur pārbaudījumu, arī tavu situāciju. Jēzus zina, viņš ir līdzjūtīgs, viņš ir mīlošs un viņš ir spējīgs palīdzēt tev tavā problēmā. Es esmu pateicīgs tev, mans Dievs, ka vislielāko problēmu to es atrisinājis. Grēka problēma. To, ka mēs visi bijām novērsušies no tevis un neviens nemeklēja tevi, bet tu, Dievs, caur savu dēlu, tu meklēji mūs, tu klavējies pie mūsu sirds durvīm, tu mūsu sirdī lika ticības sēklu, un mēs esam ļoti pateicīgi, ka tu arī sūtīji tos, kas laistīja. Mēs esam pateicīgi, Dievs, ka tu audzēji mūsos to labo, un šodien mēs esam Dieva bērni caur Jēzu Kristu. Svētī, Dievs, lai mēs visu laiku esam sakoncentrēti Jēzu uz tava krustu, uz tava upuru, lai mēs redzam, kāda cena ir samaksāta, lai mēs esam bez gala vienmēr pateicīgi un esam kā tu esi uzvarējis krustā, tā lai mēs visu laiku esam priecīgi par šo te uzvaru un lai šī uzvara ir mūsu dzīvē, ir uz mūsu sejas, lai mēs esam gandarīti, lai mēs ar drošu sirdi nākam pie tēva caur tevi, Jēzu Kristu, jo visi mūsu grēki tika piedoti un tu esi tas, kurš mūs pieņem un es teicu, es to, kas pie manis nāk, es neatstumšu. Paldies tev, ka tu neatstumi mūs tad, kad mēs atnācām ar visiem tiem daudzajiem grēkiem, Jēzu, paldies, ka ar savām asinīm tu nomazgāji visu. Un tagad mēs esam Dieva bērni un mūžīgās dzīvības mantinieki caur Tevi, Jēzu. Paldies Tev par visu, es pateicos Tev, Tēvam, Dēlam un Svētajam Garam. Āmen. Uz redzēšanos, lai Dievs katru no jums bagātīgi svētīs šajās svētku dienās. Visu labu!